Nu, čau, motobraucēji. Es jums pastāstīšu nedaudz par vadības ierīcēm. Visbiežāk ir tas, ka es izstāstu par vadības ierīcēm, un cilvēki saka, es jau pēc 2 minūtēm būšu aizmirsis, kas deg instrumentu panelī un tā tālāk, kas tās ir pa lampiņām un tā. Tāpēc tad izstāstīšu, ierakstīsim un tad kaut kur ieliksim un tā. Tātad sākam no augšas. Tātad uz stūres mums ir gāzes svira vai akcelerātori, rokturis, ja? Šeit ir priekšējās bremzes, svira priekšējām bremzēm. Šeit ir avārijas stop. Šeit mums ir starter poga. Šeit mums ieslēdzās, izslēdzās aizdedz. Redz, ja ieskatās, tur ir pat rakstīts ignition, var iztulkot. Tālāk, šajā pusē mums ir podziņi, kas saķers kontrolei, var pārslēgt režīmus, 1, 2 vai izslēgt. Šeit mums ir avārijas signāls, šeit mums ir skaņas signāls, šeit mums ir virziena rādītāji, šeit mums pārslēdzās uz tālām gaismām, jo tuvās gaismas mums ieslēdzās automātiski. Šeit mums būs svira sajūgam. Ok? Tālāk, skatāmies uz leju. Šeit mums ir svira aizmugurējām bremzēm. Un nāc šajā pusē mums ir svira ātruma pārslēgs. Tad paskatīsimies instrumentu panelī. Instrumentu panelis mums ir šis viss, kas mums šeit atrodas. Tātad, šeit mums rādās pārnesumi, šeit mums parādās vairāki režīmi. Saķeres kontrolē, ko var izslēgt ārā pavisam, ja? Vai nu 1, vai nu 2. Šeit mums ir tahometrs, kas rāda motora apgrieziens vai kloķvārpas apgrieziens minūtē. Šeit mums ir braukšanas ātrums kilometros stundā, speedometrs. Šeit mums rāda, cik ir degviela bākā, degvielas tilpums. Šeit mums ir odometrs, šeit ir dzesēšanas šķidruma temperatūra, šeit ir pulkstens, šeit ir vidējais patēriņš. Tālāk, ja var ievērot, šeit ir pagrieziena indikators, šeit ir tikai neitrālam indikators, šeit saķeres kontrole iedegsies, ja uzmanīgi pievērš uzmanību tur. Oranžā krāsā iedegsies, ja sāks izspolēt. Šeit ir antibloķēšanās sistēmai problēmas, šeit ir eļas spiediena lampiņa, šeit ir dzesēšanas šķidrumam sarkana lampiņa, un šeit ir lādēšanai sarkana lampiņa. Tālāk, šeit mums ir tehnisks problēmas ar motoru, šeit ir tālām gaismām zils indikators iedegās, un šeit mums ir kreisais pagrieziens. Nu lūk, tas ir viss. Tālāk, atceries, iebrauks kaut kur degvielas uzpildu stacijā, pēc tam dzīvē jau ar saviem draugiem apskatīt savus močus, tad šitie jau sauksies hēbeļi, nevis svīras, un šitie jau būs ručks, nevis kaut kādus svīras vai roku, tur zin kā parasti. Bet nu tā tad mēģinam atcerēties visu, ko es tev nosaucu, ja? Kas ir kas, var patīt atpakaļ, paskatīties. Nu, laikam viss nosauc. Davai, čau!